Mūsu saimniecība, vai kā es parasti saku, kolhozs tur viss ir iekšā. Viss, kas vajadzīgs. Ko nu drīkstam vēst? Četrnieks, divnieks, divnieks. Slieces, svaru stieņi, ripas, statīvi, ķīveres, viss tas ekipējums, katram tas individuālās mans. Nu viss zīmuli jau un vēl varbūt pāris aliņas var ielikt iekšā, bet daudz neko vairāk nevar ielikt. Diezgan kompakti viss apakots. Svaru ripas, svaru stieņi. Tagad ir Covid, un tagad tās zālēs arī nevienmēr laiž iekšā, un informācija tāda, ka tur būs diezgan švaka tām lietām. Jā, un mēs tomēr tur jau aizbrauksim, mums ir 2,5 nedēļa līdz mačiem, tā kā vajag mums to lietu. To jauno aplīmē bija bildēs redzējis. Bišķiņ tā sarkanā krāsa tad likās varēja būt tāda latviskāka, bet nu, tas tik šobrīd tā liekas varbūt. Šoreiz nebija baigais stress, treseri arī tad, ja tas ilgi nav darīts. Bišķiņ stress bija vairāk septembrī, tā ka mēs pakojāmies uz to pirmo Ķīnas tūri, bet tad arī bija vairāk mantas, bija vairāk kastes, bija visas piecas, un līdz ar to jau vairāk cilvēki, vairāk mantas, jau vairāk problēmas. Jā, tā ir jo mazāk, jo kompaktāk, jo ātrāk to visu var izdarīt. Tas nav lēts prieks, jā, tas tā sūtīšana, dabīga muita, dabīgi tā nav Eiropas Savienība, tā Ķīna. Cerēsim jau, ka viņas aizies laicīgi tai galā, jo uz to pušu, ka rudenī lidojām, viņas aizgāja laicīgi, bet atpakaļ gan bija nu, baigā ķībā. Šobrīd mums tās atpakaļ datums neuztrauc, jo mums pēc tam nav maču, tā kā viņš var atnākt 2 mēneši vēlāk. Tā nebūs baigā problēma, šobrīd tā izskatās, bet galvenais, lai uz to pusi aiziet laicīgi. Ir bijis tā, ka kasta atnāk otrādi, Bobs ar kājām gaisā. Mans izbirušas, mans, kā lai saka, ir jā, šis tas ir bijis salauz, sāni sasisti, kastes sasisti, tas tāds diezgan pierasta lieta. Ir durvs ir bijuši izlausts, eņģis izlausts, viss no... Te jau, ka mēs esam klāt un mēs paši krāmējam, mēs jau uzmanīgi to darām, tur jau... Tas ir viņiem vienkārši darbs, kāda nozīme. To jau mēs redzam lielajā jūras konteineru. Viens konteineris iekrīt okeānā, otrs iekrīt, nu kā tam nozīme. Kuģi mehāniķim tas diži neinteresē. Tas sajūts ir pilnīgi savādāks. Kāpēc? Tāpēc, ka mūs jebkurā brīdī, jebkuru, var nolikt malā Covid procedūru, Covid reglamentus, Covid viss tas pārējās sviests, kas te noteikti. Jebkurā brīdī. Nezinu, kurā brīdī tu. Ja tu kaut kādā brīdī tagad esi pozitīvs, tad viss tev beidzās, izskatās. Jā, tā kā tur būs šitās pārbaudes, ielidošanas pārbaudes, un tad uz vietas tās pārbaudes, un tagad mēs esam nosacītāji burbulī, tā mēs tur varam dzīvot, kur reāli iespējams tā noķer to Covid ir maza. Tad tā varēs teikt, nu tad davai tā olimpiāda maucam. Jā. Šobrīd tas viss ir kaut kur liekas tālu, un caur daudziem šitiem jāiziet labirintos.